Re, viss ēters ir te! Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā valsts policija par dažādiem noziegumiem, kas vērsti pret ukraiņiem vai Ukrainas karogu, sākusi 26 kriminālu procesus, 50 administratīvos procesus un vairāk nekā 100 resorisko pārbaužu. Policija norāda, katrs no šiem gadījumiem cilvēkos rada spēcīgas emocijas un iespējams arī priekšstatu, ka šādu noziegumu ir ļoti daudz, taču tie drīzāk būtu vērtējami kā atsevišķi gadījumi, ne tendence. Un par to plašāk stāsta Zanda Ozolbaloda. Ukrainas karogs Latvijā kopš kara sākuma vairāk kārt ir gan zakts, gan norauts, gan arī dedzināts. Bojātas arī automašīnas ar Ukrainas numuriem. Tieši ukraiņu mašīnas mēdz izvēlēties, lai apmētātu ar jēlām olām. Šāda veida nodarījumiem policija un valsts drošības dienests pievērš pastiprināt uzmanību. Valsts policijas priekšnieks norāda, lai būtu pārliecība, ka huligānisms neslēpj naidu, kas paliekot nesodīts, vēlāk var pārvērsties daudz smagākā nodarījumā. Un ievērojamā daļā gadījumu jau ir noskaidrots atbildīgie, kā piemēram gadījums ar ukraiņu auto, kam nedēļas nogalē izsisti gandrīz visi stikli. Varu šobrīd jau apstiprināt, ka mums ir aizdomās turētā persona. Attiecīgi mēs šobrīd nostiprinam pierādījumus un šādos tādos izteikti smagos gadījumos, kad ir jaušama, jūtama šī tiešām tāda jau vardarbība, varbūt pieskaņa un tādas nopietnas īpašuma bojāšanas. Protams, ka mēs attiecīgi resursu tam veltam. Katrā vietā, kur ir Z-burts uzzīmēts, mēs policistu nevaram nolikt. Satiecībā uz uzbrukumiem mašinām tā ir arī īpašuma bojāšana, un ja tas ir izdarīts ar naida motīviem, tas ir pastiprinošs apstākļus, līdz ar to tur jau būs salīdzinoši bargs sots. Policija un iekšlietu ministrija ir nulles tolerance pret šādiem gadījumiem. Otrakārt, šādi gadījumi, kad tiešām uzbruk, ir tomēr ļoti maz, un šie cilvēki pārsvarā uzreiz tiek identificēti un arī noķerti. Valsts policijas priekšnieks norāda, rēķinot uz kopējo diennakts pārkāpumu skaitu, Ukrainas karoga bēgļu un viņu īpašumu aizskārumu nav daudz, tie nenotiek masveidā. Sabiedrība šo uztver sāsināt, viss, kas ir apkārt un saistīts ar gan ar Ukrainas bēgļiem, gan ar situāciju Ukrainā, protams, ka cilvēki uztraucās. Es gribētu aicināt tiešām nesāsināt šo situāciju lieku reizi, ja nav pamats tiešām uzskatīt, kad tās ziņas, ko kur kāds kaut ko ieraksta sociālajos tīklos, ir patiesas, jo cilvēki arī daudz pavēlkās viens otram līdzi, sāsinās diskusiju un tad liekas, ka tas ir ļoti daudz. Valsts policijas priekšnieks norāda, ka sabiedrībai daloties ar informāciju par šiem pārkāpumiem var rasties priekšstats, ka gadījumu skaits ir lielāks nekā patiesībā. Sazinoties ar kolēģiem Lietuvā un Igaunijā, secināts, ka līdzīgs šāda veida pārkāpumu skaits ir arī pārējās Baltijas valstīs. Zanda Ozolbaloda, Māris Jurgensons, Latvijas Televīzija.